Nu, ko sveicināt, dārgie skatītāji. Diemžēl es esmu izzudis uz kaut kādu laiciņu no YouTube. Bija tā 6 mēnešu pauze. Ceru, ka man šobrīd var dzirdēt. Visādi arī Rīgas satiksmē. Iznācis laiciņš man ar jums parunāt, jo mēs to īsti neesam apsprieduši ar jums. Es domāju, būtu godīgi jums uzzināt, kas te tomēr notika. Lieta ļoti vienkārši. Video palikt ārā man bija. Bet nebija, diemžēl, laiciņa, biju ļoti aizņemts, nebija laika montēt viņus un likt ārā. Tā kā jā, materiāls vienmēr bija, un tas, ko jūs tagad redzat pēdējos video, daļa no viņiem ir tieši no arhīva. Tā kā tie ir tādi vecie video, piemēram, tas motostāsts, tas ir tiešām no pagājušā gada sākuma. Daļa no video, protams, jau ir šogad, bet mēs tomēr neapspriedām ar jums to visu. Kaut kā nebija arī līdz tam. Nu, un es domāju, ka šodien mēs ar jums varēsim tā nedaudz parunāt. Tikko atstāju mašīnu Kraunā. Es domāju, es uztaisīšu varbūt nelielu pauzīti, aiziešu tālāk no ceļa, savādāk man šķiet, ka tomēr mani dzirdēt baigi nevar. Tātad jā, pārvācos uz nelielos ofisos. Tāds interesants eho, ceru, ka šoreiz tāpat vējš nemais, kaut kā nevaru atrast šodien vietu, kur filmēt. Jā, tagad sanākusi iespēja aizvest mašīnu uz Kraunu, jau ir jūnijas, maija vidus, maija beigas jau tuvāk tur. Un jā, diezgan liels tas starpbrīdis starp to, kad es pagājušreiz vedu mašīnu, jau vairāk nekā gads, jo cenšos vienmēr to gada sākumā darīt. Jā, tātad, jā, video man ir bijuši, materiāls man ir bijis, bet diemžēl nebija man iespējas izlikt ārā. Tagad domāju, ja jau es vedu mašīnu uz Kraunu, ja es te nodarbojos ar Voyageru, kāpēc lai par to visu atkal neuzfilmē kaut kādu mazu videoklipu plusā ar jums parunāties. Tātad, jā, moto temātika, tāds jauns ievedums šogad. To moto stāstu īstenībā vajadzēja vēl pagājušajā gada oktobrī kaut kur likt ārā, kad es viņu nofilmēju. Nu, kā parasti man nav laika, vienmēr esmu aizņemts, tagad pēdējā laikā arī pa pilnu ar darbiem, plusā fotogrāfa mākslu sāku. Tā kā jā, tagad esmu principā oficiāli pieejams kā fotogrāfs. Jau sen tā ir bijis, gan video, gan fotografēšana. Tā kā, ja kādam ir interese, droši rakstiet, kaut kā sazināsimies, es nezinu, tur kaut vai komentāros ierakstiet savu numuru, tas sazināsimies. Vai uz jau tēpastu iedošu, viss būs kārtībā. Tā kā jā, uzsāku tādu mini šitādu posmu savā dzīvē, kur es strādāju oficiāli pa fotografu. Tātad runājot par Voyageru, pagājušajā gadā vienā no pēdējiem video tieši par maziem knifiņiem vai kaut ko tam līdzīgu, es taisīju mazu tādu tīzerīti, ka kaut kas gatavojas. Jā, man bija diezgan tādi grandiozie plāni pēc pasākuma tieši, jā, tagad mēs to ganbalu atdevām. Tieši pēc tā pasākuma man bija tādi idejas un visādi, ko es varētu sataisīt ar to mašīnu. Arī gribējās uztaisīt tā un šitā. Principā es tagad arī sāku visu to kaut kā virzīt, kustīt. Paņēmu naudiņu, iegādājos visādas detaļas, kuras īstenībā joprojām ir sanākušas, un viņas visas stāv mājās stūrī. Galvenā ideja, kuru es gribēju attīstīt, diemžēl neizdevās, laikam šo roku dēļ. Pastāstīšu es par to laikam, ka tieši tādā video, jo tur jau ir filmēts un tur vajag to visu salikt kopā. Principā, ja es neizmirstu, tad es to visu pastāstīšu tajā video. Tātad, kāpēc tas viss tik ilgi novilkās, jo plāns bija tāds, ka februārī izlikt ārā video, kur reku skatāties, projekts ir pabeigts. Kāpēc viss nesagāja? Atkal tā pati problēma, cenšamies kaut ko virzīt dzīvē, kaut ko kustieties, un sanāk, ka fiziski visam laiks, diemžēl, pietrūkst. Plusā tagad es mācos tehnikumā 4. kursā, un man te virs galvas ir papilno ar visādiem eksāmeniem. Tāpēc, jā, banālais laika trūkums. Un es domāju, pienācis laiks atvērt vienu tādu pavisam tādu smalku detaļu, kas ir bijusi tādā noslēpumā. Ja varbūt kāds skatījies moto stāsta pirmo daļu, tur pašās beigās bija tāds teksts uz melna fona. Teksts, diemžēl, apzīmēja to, kad zaudējām mēs vienu ekipāžas dalībnieku decembrī. Tā kā arī tas ir uztaisījis savu iespaidu un nedaudz visu tā ir nokustinājis. Varbūt tas arī bija viens tāds no galvenajiem punktiem visā tādā pauzē. Jo galīgi bija līdz tam, nebija gan nevēlamies, nekā. Centāmies tik galā ar to, kas ir. Tā kā tagad, jā, palēnam cenšamies atgūties. Principā man vēl ir ļoti daudz, kādi 3 video točni man ir, ko likt ārā.
Visi viņi šobrīd ir montāžas stadijā, visi safilmēts, visi smuki. Tas pats, to, ko Jānis izlicis nesen, ir par tiem vojīšiem otrajā generācijā. Īstenībā es arī tur biju, ja kāds ir pamanījis. Un es tur filmēju īsti ne par viņiem, bet par muzeju. Tā kā pat par to man ir video, ir ko pastāstīt, gan motostāsts tāds vairāk video, jā, pa sezonas atklāšanu, pat saistība ar motocikliem, par manu to hobiju. Un arī par mašīnām. Tā kā, principā, man ir jau jums ko rādīt. Diemžēl tas viss iziet ne chronometrāžā, nav tā, ka tas viss iziet, notiek vakar un iziet rītdien. Notiek tas ar lielām pauzēm, es pat nezinu īsti kādā secībā man to visu likt ārā. Tā kā es ceru, jūs neapbežosieties uz mani par to, ka tur tas video iziet nevis aprīlī, bet iziet, piemēram, oktobrī. Ceru, kaut kā mēs to visu sakoriģēsim un būs ok. Tātad runājot par starp video attālumiem mēnesis. Es izvēlējos tādus datumus, kā apmēram reizi mēnesī es izlieku ārā video. Iemesls sekojošais, jā, kā jau teicu, laika trūkums. Es fiziski jums nespēšu taisīt vairākus video, jo tas nav mans galvenais tāds nodarbes veids šobrīd. Es cenšos, jā, tomēr attīstīties vēl kaut kādās citās jomās, tāpēc tas ir tāds mini hobijs, kas sākumā arī bija domāts kā hobijs. Tā kā, cik mēs varam, tik mēs izliekam, jo arī man nebūs jums vairāk ko rādīt. Ja es tagad sākšu likt ārā video katras 2 nedēļas, katru nedēļu, tie video beigsies un viss. Un tad arī nākamajā mēnesī jūs vairs neko neredzēsiet. Tā kā, diemžēl, man nav daudz materiālu, ko filmēt. Īstenībā varēju tagad pafilmēt kaut ko, kā es tur ņemos, kā fotogrāfs trekdējos un kaut ko tam līdzīgu. Tā kā fotogrāfa attīstības ceļš. Tā kā, jā, jautājumi par to, kāpēc video iznāk reizi mēnesī, es domāju, mēs noslēdzām. Pārējo, es domāju, mēs ar jums izrunājām par to, kāpēc es biju pazudis. Chronometrāžu arī. Tā kā īsti man vairs arī jums nav ko pastāstīt. Runāsim tagad par plāniem. Plāni man joprojām ir tāpat grandiozi, nekur tas tīzers tālu nav ticis, nedaudz pamainījās ideja. Vienu punktu diezgan nopietnu es nevarēšu izpildīt finansu trūkuma dēļ. Tāpēc, kad viņš ir saistīts ar krāsošanu, jā, tur ir detaļas, kas vajadzētu krāsot, kuras vajadzētu, bet es diemžēl nevarēšu to izdarīt. Es biju doma taisīt to visu pašam, iegrūdot naudu. Naudas vairs fiziski nav, tāpēc, diemžēl, to attīstīt es nevaru. Pārējās visas lietas viņas joprojām gaida man stūrī mājās, istabā, tā kā tikai būs pirmā iespēja to visu uzlikt. Obligāti video, obligāti jūs to visu redzēsiet, protams, ar laiciņu. Tā kā nekas nav aizmirsts, teiksim tā. Vēl viena lieta, kas uzpeldēja īstenībā ziemā, diemžēl Voyagerim sāk atlīmēties griezti. No vienas puses diemžēl, no citas puses es to esmu gaidījis. Tas bija gaidīt, un es to labprāt sagaidīju, tāpēc, kad beidzot varēs tos grieztus pārvilkt tādā tumšajā Alkantārā. Diemžēl jūs nezinu, bet iepriekšējiem Voyagerim, kas man bija tieši tāda paša problēma. Un jau tas ir darīts. Tā kā mēs ar visu pieredzi pastāstīšu jums, kā to visu izdarīt. Kaut kādas izmaksas, vēl kaut ko drēbi, principā, vajag nomērīt, cik man tomēr vajag, jo šoreiz ir nedaudz plašāka ideja. Domāju, ka šūšanas amats šoreiz noderēs, tā kā mēs nāksies palūgt vecmāmai palīdzību. Tā kā toreiz ar tiem spilventiņiem. Nedaudz vajadzēs, jā, pašūt, tur ir diezgan grandiozi. Man bija plāns sākotnēji taisīt ar zvaigžņu debesīm grieztos, šoreiz pastījos cenas, kaut kā nedaudz esmu šokā. Tā kā varbūt kā aprunāšu un tomēr būs, bet tas ir tāds zem jautājumu. Tāpēc, kad bija doma, jā, tos taisīt zvaigžņu debesis tieši grieztos, bet ir 2 varianti, cik es tagad atkodu. Pirmais variants, ka vienkārši tā kā mazas lampiņas. Otrais variants ir 2 dažādas, tā teiksim, sliekas ar tiem fiberglāsu, un sanāk, ka viņš ir dārgāks pirmkārt. Dot, jā, viņš to, ka tur tās zvaigznes krīt un viss pareizi, bet vai es varēšu to pavilkt? Tā kā varbūt šoreiz mēs to izlaidīsim, uztaisīsim tīri to pārlīmēšanu un ar drēbi padarbosimies. Un varbūt, ka nākamreiz kaut kad mēs uztaisīsim tās zvaigžņu debesis, jo es tomēr viņas gribēju. Pa plāniem, principā, es arī esmu pastāstījis, tā kā tagad tuvākajā laikā mani gaida šobrīd mašīna savākt no krauna. Tad esmu pasūtījis vēl skrūvītes diskiem, jo man tomēr bailes, ka tos diskus nedaudz nočieps. Tā kā ir pasūtītas sikretkas, tās augtās,
Nu, un tad plāns ir nedaudz padarboties ar BMW, ko jūs iespējams redzēsiet nākamajos video. Jā, man tādā piekļuvē, vieglajā piekļuvē uzrādās E61 ar 3-litrīgo dīzeli. Tā kā ir iespēja nedaudz padarboties ar to, pafilmēt arī par to, tā kā īpašnieks nav pret. Es domāju, ka jums tomēr tas būs interesanti, tā kā uzreiz uz priekšu es to visu filmēšu. Un tad gaidīšu jūsu atsauksmi sezonas atklāšanā komentāros, kā jau es tur arī prasīju, kad jūs uzrakstiet jūsu domas un jūsu vēlmes. Tā kā, ja jums nepatiks, diemžēl tas nebūs. Man tas, protams, ir interesanti pafilmēt arī. Ja jums iepatiksies šī ideja un jūs sagribēsiet, tad droši izpaužaties tur komentāros, uzrakstiet, kaut arī varat šeit uzrakstīt, principā. Es domāju, ka šis video iznāks ātrāk. Tā kā, ja jūs gribat, lai video padarbojas ar vācu tehniku, ne tikai ar saviem motocikliem, japāņu motocikliem un amerikāņu mašīnām, tad uzrakstiet komentāros, ka jā, mēs gribam BMW. Tā kā šajā kanālā parādīsies arī darbiņš neliels ar BMW E61. Nu, un tad arī, protams, gaida Voyagers. Tā kā, principā, pa plāniem tas pagaidām ir viss. Es domāju, tāds mini sarunu video sanācis tāds interesants. Tā kā man diena turpinās, varbūt kaut ko vēl pafilmēšu, bet, nu, ja kas, es jums saku paldies, ka skatījāties, kā jau vienmēr. Un līdz nākamajai reizei. Nu, tad savācu es savu mašīnu. Es tagad visu laiku, katru reizi, kad iesāku video, man besīja tas, ka es viņu iesāku ar, tādu. Jā, ar laiciņu šeit uzradīsies kā parasti, kad tek ārā, jo tagad ir pilnāk sliekšnīši. Un, principā, no mašīnas par lejā pilt, tāpēc tagad, ja es aizbraušu kaut kur uz servisu, mani gribēs nosist. Kā var smuki redzēt, visi smuki nopūsts. Tā ir vienīgā vieta, un šoreiz video būs tāds godīgais. Vienīgā vieta Voyagerī tieši virsbūvē, kur viņš pūst. Otrā vieta ir tur aizmugurē zem bampera. Jā, reku visādi skrāpējumi uzrodas. Cik es saprotu, jā, starp citu viņi nomazgāja man mašīnu, par to viņiem liels paldies. Tā kā pateica, lai es aicinu jūs šeit. Solīju kaut kāds atlaidīts, tā kā droši. Ja jums ir vēlme apstrādāt savu automašīnu, tikko mans dators nokrita, droši brauciet uz Hanzas ielu, uz Kraunu, sakiet, ka jūs paaicināja video ar zilo Voyageru ar F20 ratiem, varat parādīt video, iedos jums kaut kādu atlaidīti. Nu, un es būšu priecīgs dzirdēt, ka jūs pēc mani ieteikumu atbraucos. Tā kā, jā, principā, jā, kāpēc es parādīšu arku, kāpēc akcentēju uz tās uzmanību? Pirmkārt, tāpēc, ka mēs šoreiz esam baigi godīgi. Otrkārt, tāpēc, kad Latvijā mēs visi zinām, kā tie Voyageri Rusē, un principā šitais, vai te 3. gads, laikam, kad viņš ir Latvijā, viņš ir no Beļģijas. Vienīgais, kas ir šī arka, un tāpēc, ka viņi atdauzīja ar akmeņiem. Tā ir vienīgā vieta, ir tur kaut kādi mazie punktiņi kaut kur aizmugurē, bet, nu, tas ir tāds strunts. Tur baigi neko. Tā kā, jā, F-Perfect saka, ka personīgi saka, ka Krauns strādā. Plusā bija pieredze ar iepriekšējo Voju, kurš kā tikai pārstāja apstrādāt ar Kraunu, GAZ2, un viņš pārvērsās tādā jau šīs vietiņas. Visi zina, ka viņas sāk rūsēt. Vēl kaut kas, nu, principā visur, kur krāsu sāk kaut kādā veidā skrāpēt, vēl kaut kā. Voyageriem viņa, diemžēl, ir tāda diezgan paplāna. Tā kā kaut kas, tā uzreiz sāk līst ārā. Nu, reku, visi skatās tās kromkas, reku kromkas. Nav problēma. Jā, tā teikt. Tāpēc stāsts ar Kraunu šoreiz ir noslēgts uz šo gadu sarunājumu, ka es piebraukšu, nopūtīšu vēlreiz tās aizmugurītes. Man mēl nestrādā galīgi. Ārā plus 20, jā, plus 31 ārā, tāpēc galīgi. Galīgi nestrādā. Kaut ko šeit visus nopūst, visus eļļās. Pie mašīnas baigi pieskarties uzmanīgi, tas, ka viņi šoreiz nopūta baigi nopietni. Tātad, jā, personīgi manā viedoklī tas viss strādā, kā jau es to teicu. Un runājam, ka rudenī piebraukšu šitās vietas vienīgais, kas ir aplūstējušas no lejas, tā tu piebrauks iepūtīs pirms ziemas. Bet, nu, kā parasti es saku, ka kā jau katru gadu, šo ziemu es ar šo mašīnu nebraukšu, un pēc tam viss izrādas pavisam savādāk. Tā kā redzēs, kas būs, bet, nu, tāpat, ja jau Džeki piedāvā, tā kāpēc lai neiebrauc un nenopūšu. Tur viss ir eļļās, viss ir eļļās. Tagad iebraucu servisā, man tošana nosist, tad nafik. Lūdzu, sūņas aizmās.
super, viss ir izmazgāts, viss ceļiņās. Tā kā kaut kā tā. Tad manas nemīļās vietas, kuras nekad nemazgāju īsti, viss ir nopūsts. Te viss ir eļļiņās. Šito vietu es parasti nekad muļkā nemazgāju, tas, ka es pats mašīnu mazgāju. Jā, šitās tam, skatieties, atklājums. Video mašīna viss iet līdz gruntī. Labi, nav ko baigi muldēt, kā saka Goblins. Tā kā tiekamies ar jums pie drauga no Gumija Pro, Edgara. Pasūties tos sekretkas. Ja pārāk daudz pa tiem diskiem cilvēki sāk uzzināt, negribās, lai viņi vienā brīdī izzūm, un es mašīnu atrodu uz ķīģeļiem. Tā kā visā. Šodienu ar kraunu mēs nobeidzam. Tā kā līdz nākamajai reizei. Nē, līdz nākamajam ieslēgumam. Davai, hopā! Tātad nākamajā dienā, kā jau teicu, ieradāmies šeit pie maniem labajiem draugiem, kas pacieš visus manus prikolus, ko es te pēkšņi izdomāju. Viens no tiem ir, protams, 20 diski. Nu, un iegādājos savu sekretku komplektu. Bija doma uzlikt divus, bet man atrunāja. Pateica, ka mums Latvijā viņus baigi nezog. Nu, neatstājos tādās vietās baigi mašīnu. Tā kā es domāju, ka jābūt viss ok. Tāpēc, principā, jā, stāstu esmu nobeidzis. It kā vairāk es neko negribēju vairs pastāstīt. Tā kā tiekamies ar jums nākamajos video. Šo video es nobeigšu ar tādu brīnišķīgo skatu uz 20. disku. Līdz nākamajai reizei, draugi!